Dien. Man joprojām sauc Andris Mihaļskis. Joprojām esmu Andrija Ārta. Vadītājs. Galva, ideja autors. Darītājs. Kā jau es jums pagājušu nedēļu minēju, šonedēļ būs arī jaunumi. Šonedēļ iespējams būs tikai viena tiešā pieslēgšanās Andrija Ārta radošai darbnīcai. To ir īsā nedēļa. Līdz ar to nav ko sasteigt. Tā, par ko mēs šodien runāsim un ko mēs šodien vispār darīsim. Tātad, pastāstīšu jums par to, kā man gāja Kuldīgā, Lido zivis Kuldīgā, pagājušo sestdienu, tāda tirgus bija. Tālāk mēs krāsosim dāmu rokasprādes, pastāstīšu jums arī par krāsām, ar kurām es krāsoju. Trešais punkts man šodien ir pastāstījuši atkal par radošo darbnīcu, jo ir jautājumi, kas ir kas. Ceturtais punkts, iespējams, ka tas ir jums tīkamākais. No šīs visas rubrikas Andrija Ārta pieslēgšanās ētrā, tas tie ir jaunumi. Ir jaunumi. Un piekārt es jums pastāstīšu tādu lietu, kur es būšu šonedēļ. Nākošu nedēļu, neiznākošu nedēļu. Ne? Kādā ziņā jūs zinat to, ka jūs varat rakstīt tiešajā etrā, jūs varat rakstīt arī pēc tam, man attiecīgi info andrija.art@gmail.com, bet visu informāciju jūs varat atrast Facebook mājas lapā vai arī informāciju varat atrast www.andrija.art.com. Nu ko? Par Kuldīgu. Pagājušo nedēļu bija Kuldīgā. Laiks tā kā anekdotē. Par suni un saimnieku. Kad sieva lūdz vīram iznest atkritums paini, miskast. Vīrs ārā ir laiks, lietus līst un zibens un pērkoņi. Augsts. Vīrs sievai atbild, kad tādā laikā pat saimnieks normāls nedzen suni ar. Savukārt sieva viņam atcērt pretī, nu tad ej bez suņa. Laiks bija augsts, slapš, nepatīkams, bet nav jau slikta laika apstākļi ir nepareizs apģērbs. Pēc organizatoru un vispār apgaidus par kadatīru teritoriju, secinājumu to, ka daudzi nav atbraukuši. Laikam nobijās no laika apstākļiem lietus un ik pa laikam arī slapšnieks. Neatbrauca un tirgus sanāks pašķidrs. Tāds viņš bija, bet no Andrija Ārta un es mēs izturējām visus kopā. Izturējām līdz galam. Satikām patīkamus cilvēkus, ar kuriem bija pēni padiskutēt, kuriem varēja parādīt dažādas jaunumas, kas ir ko es visu ēterā jums nevaru parādīt. Tirgs bija patīkams, katrā ziņā bimbas joprojām vēl lec. Lec pamatīgi, neskatoties uz to, ka bija apmācies un lietains. Bimbas lec, un vēl es domāju, kādu laiku leks, tā kā brauca droši uz Kuldīgas. Tas par Kuldīgu. Esmu ierindā, un ar mani viss ir kārtība. Tā, krāsošana. Nu, sāksim no sākuma ar krāsām, kā tādām, ar ko Andrija Ārta ir. Andrija Ārta krāso ar interesantām krāsām, labām krāsām, bet kā iedalās krāsas, izstāstīšu jums īsumā. Tātad krāsas iedalās, ādas krāsošanai iedalās divās kategorijās. Tātad vienas ir uz ūdens bāzes,
Otrs ir uz spirtu bāzes. Ir arī firmas, kas ražo krāsu šķīdinātāju bāzes, bet nu, uz spirtu ir labāk, mazāk smako. Ūdens bāzes krāsas. Tātad krāsas, ar kurām var krāsot. Vienu mirkli es parādīšu, piemēram. Ir jau vēl firmas, kas piedāvā ūdens bāzes krāsas itāļi, franči. Es strādāju ar itāļu un amerikāņu krāsām. Tātad ūdens bāzes krāsas ir, pieņemsim, EcoFlow firma. Ar ko viņas atšķirās no spirtu bāzes krāsām? Ar to, ka viņas ir virspusējas. Viņas tik dziļi neiesūcās kā spirtu krāsas. Tātad ūdens bāzes krāsas izmantot vairāk mēs varam priekšmetiem ādu krāsojot, kas ir mazāk domāt fiziskai iedarbībai. Savukārt, spirtu bāzes krāsas, ar kurām mēs strādājam un krāsoju, kuras ir certificētas Eiropas Savienībā, ir drošas, ir noturīgas. Jūs zinām, kāda mums ir noteikuma Eiropas Savienība, kad krāsām jābūt certificētām. Protams, tāpat kā grīdas krāsu vai palodžu krāsu vai citas krāsas, mēs viņus nevaram bāzt mutē un dzert, bet citādā veidā viņām nav nekāda vaina. Ir firmas Fibings krāsas. Šīs strādā es ar profesionālām krāsām, lai mēs galu galā izstrādājumus iegūt augstāko kvalitāti, noturību, izturību pret ultravioleto starojumu, kas ļoti bieži ir ievērojams ādas izstrādājumiem, kas ir krāsot ar ļoti zemes klases krāsām. Ultravioletais starojums nav noturīgs. Nu, krāsas nav noturīgs ultravioletais starojumā. Es strādāju profesionālām krāsām, iespējams, ja aizvestu stūksnes un noturētu gadu ultravioletā, kad viņi izbalētu, bet es domāju, ka, nu, šobrīd, cik es esmu strādājis, cilvēkiem taisījis jostas, rokas prātas un citas lietas. Neviens neko liktu nav teicis. Labi, mēģināsim kaut ko nokrāsot. Tātad, kā jau es jums minēju iepriekš, nokrāsosim mēs šodien sieviešu rokas prātas. Būs jauna sērija, jauna kolekcija sieviešu rokas prātzēm. Dubultās rokas sprādes no itāļu A klases ādas, 3 mm bieza āda, augos miecēta āda, neapstrādātā. Kā jau es minēju iepriekš, āda, chroma āda, kas ir tehnoloģiski jau rūpnieciski apstrādāt, ar viņu var mazāk ko izdarīt nekā ar augos miecēta āda, dīvu āda. Es dīvu ādu. Tātad krāsosim. Sāksim ar sarkano krāsu. Rokas sprādzēm, jā, tās būs interesantas rokas sprādzes, tās būs dubultās rokas sprādzes dāmām. Skatīsies? Rokas ar caurumiem. Ja? Ir. Bet es jums parādīšu, tad, kad būs pabeigts rokas sprādzes, es noteikti parādīšu jums, tas būs kā jaunums, es jums parādīšu, kā izskatās galā. Bet nu, ķersimies klāt, mēģināsim krāsot. Krāsošanai ļoti superīgi, visu laiku paskastītē parādās šīs te reklāmas no veikaliem, pārtikas un tādas lietas, tas ļoti labi man nodara krāsošanai. Apakšā zina salvetes, beidzot ar atrasts pielietojums. Kā mēs zinām, šīs reklāmas nekur nevar izmantot, viņas nedeg, man liekas, ka viņas arī zemē nesadalās, iespējams. Nu, ir viens pielietojums, kad es viņas varu izmantot krāsot. Tātad es vēl kumijas cimbus krāsojot, kādēļ? Jau tāpēc, ka krāsa ir indīga, tikai tāpēc, ka viņi ir uz spirtu bāzes un viņi ir noturīgi. Ja man ir jānokrāsot trīs toņos, trīs dažādas krāsas rokas sprādzes, tad, nu, zināt, kādas man būs rokas. Sarkanas, zilas, melnas. Un pēc tam viņas grūti būs vai no šķīdinātāji jātīra, tai kādu laiku būs jāstaigā ar tādām rokām. Tātad, krāsosim sarkanu.
Bibings Professional Oil Dye. Ar ko krāso? Krāso jau dažādi. Es krāsoju ar kokvilnas bumbuļiši, tā uz stienīši. Viņi jau tirgojās gatavi. Kokvilnas bumbuļiši, kas labi uzsūc krāsu, un tajā pašā laikā labi viņu atdod. Un vienmērīgi uzklāju, jo ar roku krāsojot. Nav iespējams tik vienmērīgi krāsu uzklāt uz ādas izstrādāt. Krāsu nedaudz sakatā. Visas es rokas prātas nekrāsošu, bet nu parādu. Tātad krāsojam apļu veidu kustībā. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs vienmērīgāk pārklājam krāsu ar rokas prātu. Tāda ir tāds materiāls, neapstrādā tādu materiālu, kas ļoti labi parāda kļūdus vai netīras rokas. Ļoti uzmanīgi, tāpēc tā, cik es esmu redzējis, kā strādā profesionāli, tas ir ļoti daudz ilgus gadus strādājuši, tā viņi strādā, un tā es esmu iemācījis. Un tā arī praksē man ir pierādījies, ka tā ir rezultāts sanāk tomēr vislabāk strāsojot apļu veidu kustībā. Tad vienu mēs nokrāsojam. Krāsojam nākošo. Par krāsām. Nokrāsojot priekšmetus izstrādājumus ar spitu krāsām. Mēs ieteicams 24 stundas žūt, bet es tomēr ļauju nožūt 2 dienas, tātad 48 stundas. Jo procesiem jābūt ir krāsošana neapstājās tik, nu, izgatavojot priekšmetus no ādas neapstājās tikai ar krāsošanu. Ir vēl procesi, kur ir žūšanas un dažādas citas lietas, un viņas saucot par kārtām. Katrai kārtai ir jāļauj izstrādāties līdz galam, tātad nožūt krāsai, kas ļauj pēc tam iegūt pašu ļoti labu un augstu rezultātu. Līdz ar to klients ir apmierināts, es esmu apmierināts, visi mēs esam apmierināti, kaut galā atgriežoties pie manis, tāpēc, ka tā gala rezultāts un izstrādāt. Krāsojam visējo kārtu, face side, es pūstu ar to. Lūk, koncentrā virkus ir nokrāts. Ja jūs redzat, nekas sarežģīts, bet nu, kādu laiku to daru, varbūt tāpēc. Krāsojam otru pusi. Otra pusi ir ādas apakšējā daļa. Tur ir. Nav saucamā glānce virsū, savukārt šī te puse, šajā daļa, es off puse, pusūt krāsu vairāk. Tās krāsu. Tagad mēs krāsosim, ieturam. Patīk galā. Man patīk. Pariet vēl vienu reizi. Par. Tā. Es jau labprāt krāsu.
nav tik traki. Acis izstrādāja misbijās. Pats saka, ka patīk man ar ādu strādāt, tāpēc, kad ir tīvi materiāli. Tad pašam mājās krāsojot, tu nevajag vienādi nokrāsot. Te tādien, kad nieciņš, kur tiek ādu, nieciņa 10 soļas tālāk. Kā saules iedarbībā, pārtikā, noskaņojumā, gara stāvoklī, stresā un visā pārējā ādas struktūra, to atšķirā. Līdz ar to atšķirās arī galva. Tas ir forši. Tas ir kā viņa aptuveno viņa galva. Tas ir dzīves, tas ir īsts, tas nav industriāls, man bieži vien tas cilvēks, ko tas tāds un tāda rokas, tāda rokas, man es saku, jā, jo tas ir tas ir tā, ir tāda lieta, es atvainojos, ka man, mums ir joprojām tests ar skaņu, kā jūs redzējat iepriekšējā pieslēgšanās reizē. Mums bija atbalsts, un es ceru, ka skaņa ir austurts. Saka, man lūdzu mani draugi, mīļi, tas paldies, kas man atraksta. Mēs cenšamies visu labot, lai gal galā jūs forši. Tā mēs varētu veidot foršus tiešos pieslēgumus, Andri, jā. Pirmie. Viena rokas. Es nekrāsošu tālāk zilas melnas, jo jūs, nu, pašu principu šobrīd saprotu. Notiek šīta krāsošana. Tieši tāpatās arī notiek, es jums pastāstīšu. Tie ar tā visu izstrādāju. Visu, pilnīgi visu. Siksnu, rokas sprādu. Ādas aksesuāru, atslēgu piekariņu, jebkuru strādājumu krāsošanu. Tie ar tā ir pilnīgi visi roku darbi. Es arī dodu kvalitāti garantīgi, tad, nu, tādām būs. Ja nē, manis mēs šo problēmu atrisinām. Kļūdās viss. Nekļūdās tas, kas neko nedara. Tieši mājās un sūtās par to, kā viņam dzīvē tiek. Tā, pušies nokrās. Process jūs esat redzējuši. Tālāk. Minēja, nākošais punkts mums būs trešais punkts – radošā darbnīca. Radošā darbnīca, tātad. Kā jūs redzat, nekas grūts, nekas indīgs tas nav. Mēs krāsojam mājās palodas, grīdas, sienas, veicam remontus un ir tieši tas pats. Tā, es jums parādīju par rokas sprādzienu. Būs jau vēl, redzat, man ir vēl sagatavis, sagatavots, būs smuki Royal Blue, angliski krāsas nosaukums un būs arī melnas. Bet nu, pēc tam, kad būs gatavs, es jums parādīšu, kā tas izskatās. Tā, radošā darbnīca. Andrija Ārta, radošā darbnīca. Kas tur ir un kas tur notiek? Tur notiek sekojošas lietas. Savācās cilvēku interešu grupa, kas vēlas rādu pastrādāt pie manas darbnīca. Tātad, tiek iepriekš sarunāta tikšanās, kādā brīvdienā, darbdienā, tas jau vairs nav svarīgi. Jo tad, kad var cilvēki, tad mēs sarunājam tikšanos, brauc pie manis. Tiek sagatavots darbu galds, izēja materiāli, instrumenti. Mēs griežam ādu, mēs apdrādājam ādas malas, mēs krāsojam ādu, mēs personalizējam ādu, tātad atslēgu piekariņus,
un izgatavojam 4 stundu laikā, izgatavojam atslēgu piekariņu, individuāli katrs sev un rokas sprāts. Jā, tajā laikā mēs dzeram kafiju, dzeram tējas, diskutējam, klausamies labu mūziku, apmaināmies ar informāciju un baudam vienkārši labu noskaņu. Protams, par to ir samaksa, bet par to mēs runāsim tad, kad mēs sazvanīsimies, tad, kad jūs zvanīsiet, gribēsim braukt ciemos, mēs esam par to visu izstāst. Droši, zvanat, braucat, es tikai būšu priecīgs kādam parādīt, kā notiek, kā, kas, kāpēc, jauka pavadīt laiku. Tā, jaunumi, 4. Punkts mums šodien ir jaunumi. Kas mums ir jaunumos? Jaunumos ir fēnas lietas. Ir mums datoru peli. Ne? Es esmu radījis datoru pelei ādas palikni. Viņi radīt no ādas. Dažādi krās. Protams, mēs to visu varam personalizēt. Mēs varam uzlikt vārdu virsū, mēs varam uzlikt jaunu logo, mēs varam rakstīt tekstu uz datoru peles palika. Varam arī nerakstīt. Kā dizaina elements. Lūdzu jaunumu. Sarkans datoru peles paliknes. Ar melnu apakšu. Ir pārbaudīts, viss strādā. Palikņi ir apstrādāti ar ādas laku. Tas savukārt neļauj palikņi nodilt ādai. Neļauj uzņemt mitrumu, netīrumus, ādas paliknes. Pēles paliknes jūs varat arī mierīgi tīrīt ar mitru lukumu. Tāda ir šī. Šīs tiešraides jaunumi. Tādas palikņi. Tad tur 5. Punkts mums ir, kur es būšu šonedēļ, nākošu nedēļu un aiznākošu nedēļu. Tātad šonedēļ mani var satikt Rīgā, Kalnciem kvartāla tirgu, no 10:00 līdz 4:00 nākat ciemos. Nākošu nedēļu mums datums ir, ja nemaldos, 20.–21. Jūs zināt, kas ir 20.–21. Datumā? Liepājā Līvas tirgus, divas dienas tirgus. Es pagājušu gadu tur biju. Es teikšu jums fēns tirgus. Liepājas promenādē, daudz cilvēku, mūzikas, labs noskaņojums, daudz amatnieku. Ir ko redzēt, ja gribat ordinālas lietas sev, saviem draugiem vai paziņām, braucu ciemos. Tur arī būšu es un Andriārt, arī tur man var satikt. Un 27. savukārt maijā būšu atkal Kalnciem ielas tirgu, bet nu es jau noteikti šo informāciju jums atgādināšu. Turpmāk, kur es būšu, es domāju, ka šonedēļ ir tas arī viss, kur jums bija es, Andris Mutaļskis, Andriārt. Gariņš, tiekamies nākošu nedēļu, labosim kļūdas, mēģināšu būt tur, šur, šeit un tur. Lai jums patiktu, pieslēdzieties, sekojot man Facebookā Andriārt. Sekojot mājaslapā jaunumiem Andriārt, www.andriārt.com. Tikšanos nākošu nedēļu. Vai nu šonedēļ Kalnciem ielas tirgu. Tā.